Ticu, ka Latvija un Ukraina spēs attīstīt divpusējo ekonomisko sadarbību, īpaši tirdzniecības, transporta, enerģētikas un investīciju jomā. Tā šodien pēc vizītes Latvijā sacīja Ukrainas ministru kabineta ministrs Oleks Nemčinovs. Viņš Latvijā piedalījās starpvaldību komisijas sēdē un tēmati bija saistīti ar to, kā Latvija un Ukraina var sadarboties gan tagad, gan pēc kara beigām. Viņš minēja arī sadarbību militārajā jomā, bet plašāk izteicās par sadarbību. Loģistikā. Ja runājam par citiem jautājumiem, tad esam runājuši tieši par transportu un loģistiku. Īpaši par trīs Latvijas ostu izmantošanu, kuras varētu izmantot tranzītam un Ukrainas graudu pārvadāšanai. Mūsu dzelzceļa sliedze Latvijai, Ukrainai un Lietuvai ir vienāds, bet Polijai ir cita izmēra, jo agrāk mums bija tranzīts caur Baltkrieviju. Mums ir kritiski svarīgs tas, ko apspriedām par jaunas dzelzceļa līnijas būvēšanu. Domāju, ka Ukraiņi negaidīs, kamēr beigsies karš. Ir uzdot šo uzdevumu realizēt, jo ātrāk, jo labāk. Ukrainas ministru kabineta ministrs un Latvijas ekonomikas ministre bija vienisprātis, ka sadarbība nākotnē ir iespējama un būs izdevīga abām valstīm.